Sākoties aktīvai ceļošanas sezonai, Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde aicina iedzīvotājus pārliecināties, vai dokumentiem nav beidzies derīguma termiņš. Pases vai identifikācijas kartes izgatavošana tagad daudz laika neprasa, un šodien vairākās nodaļās Rīgā, kā arī Tukumā un Rezeknē, rindas nebija. Tādēļ ikviens, kura dokumentiem beidzies derīguma termiņš vai tas beigsies tuvāko mēnešu laikā, ir aicināts laikus tos noformēt. Turpināja Kīnce. Daudziem atmiņā iespiedušās garās rindas pie PMLP nodaļām, taču realitāte šobrīd ir cita. Īpaši, ja ņem talkā aplikāciju, kas rindā ļauj iestāties attālināti. Mēģināsim pieteikties pases vai ID kartes izgatavošanai. Šobrīd ir 9:33 minūtes no rīta. Aplikācijā izvēlamies pirmo pasu nodaļu Čiekurkalnā. 11 minūtes rindā. Nepagūsim. Nepagūsim aizbraukt. To pašu atkārtojam pa dienu. Viens dienā, viens un divas minūtes. Un atkal spiežam Q tiketu un skatāmies, cik ātri var uztaisīt pasi vai ID karti. Jūsu kārta. Principā mums jāskrien iekšā un jātais pasi vai ID karte. Jā, rindas ir krasi sarukušas kopš tā mirkļa, kad pirmais maijs vairs nav datums, kad ID kartē ir jābūt obligāti. Klientu interese arī ir samazinājusies un šobrīd pakalpojumi var saņemt ļoti brīvi. Piemēram, šodien Rīgas pirmajā nodaļā, otrajā, Tukumā un arī Rēzeknē pat klienti trūkst. Mēs liekam sociālajos tīklos ziņas, ka lūdzu dodieties uz nodaļu, nav kas formē dokumentus. Visgarākās rindas parasti ir agri no rīta, taču dienas vidū vai dažas stundas pirms slēgšanas te ir tukšs kā izslaucīts. Ļoti ātri, jo šeit ir dzīva rinda. Nu, bet jūs ielādējāt to aplikāciju? Jā. Ko aplikācija teica? Ja mēs jau šodien varam tikt šeit. Rīgas pirmā nodaļa Čiekurkalnā strādā arī pagarinātu darba laiku katru darba dienu no 7:30 rītā līdz 7:00 vakarā. Ir iespēja vienkārši nākt un dzīvajā rindā saņemt dokumentu, atnākt uz nodaļu, iet iekšā, dabūt papīra numuriņu, gaidīt un tad noformēt. Un var arī lejupielādēt Q-tiketu, tātad mobilo lietotni, telefonā un attālināti pieteikties. Tur būs indikatīvi redzams kartes numuriņš un gaidīšanas laiks. Mums sanāca, ka nulle, tad principā, ja tu viņu ielādēji, atskriet nevar pagūt. Tad ir... Pa nulli nevar, bet tas nozīmē, ka nodaļa ir tukša un var droši braukt. Jā. Statistiski pērn maijā ikdienu saņemti 4103 pieteikumi, šogad maijā ikdienu 4000 pieteikumu. Tik līdz kādā nodaļā vispār nav klientu, informācija tiek publicēta pārvaldes sociālo tīklu kontos Facebook, Twitter un Instagram. Taču joprojām uz pārvaldi zvana cilvēki, kas tikai pirms paša lidojuma atklājuši, ka dokumentiem beidzies derīguma termiņš. Šeit atgādina, ka arī paātrināti pasi var izgatavot dienas laikā, ne ātrāk. Un arī zīdēņiem un bērniem ceļojot nepieciešama pasa vai ID karte ar dzimšanas apliecību nepietiek. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.